trasi un tas pat rāca atpakaļ. Būs vienkāršāk gan jums, gan visiem dalībniekiem. Sistēma atbrīvoties ceļa trasē. Vairs atceļas! Tos izmēģinājumu leciena! Malā no trases un tai nogāzē kodvārds.
No tā nevien neaizmirsām, un vēl mums ir cilvēks, kurš pirmo reizi ar četriem riteņiem piedalījās VIP konkursā – Edgars Meņģelis! Saskaitīs, kuram tad ir labākais rezultāts gan punktos, gan pēc skatītāja avācijās. Vēlreiz uzgavilējam viņa visijām! Palmu dabūjis un kopēju beigās saņem. Nu, saki, ja tev ir zinām rezultāti. Abrīnojamais grosminieks Meņģelis! Okay, so let's...